Ceļš līdz pirmajam skūpstam vai pirmajam skandālam seriālā ir vēl garāks nekā dzīvē, jo tas ved vispirms caur ģērbtuvu un grimētavu un nereti tiek atkārtots 10 reižu līdz kļūst īsts. Kas vēl parasti paliek aiz kadra, to šodien jaunā Latvijas televīzijas seriāla Būt mīlētāji apartamentos pētīja Karīna Rubene. Seriāla darbība norisinās Latvijas šodienā. Par to liecina arī šī mājīgi iekārtotā virtuve. Lai tas viss taptu gatavs, Latvijas televīzijas tehniskie darbinieki aktīvi un čakli strādāja 2 mēnešus. Pēc veco dekorāciju nojaukšanas 7 istabas, kurās norisināsies seriāla Būt mīlētāji darbība, uzbūvētas no nulles. Mākslinieci visu bija precīzi noteikusi, kurā istabā kuras tapetes un viss pēc plāna. Viss notika pēc plāna, viss pēc zīmējuma. Tā kā mums bija tikai tehniskā izpildīšana. Nu, bet lai jāizskatās kā īsta. Lielākā daļa rekvizītu ir pašu no mājām gādāti. Arī aktieri nesuši, jā. Šī glezna ir manējā. Šī te. Un šis gliemes ir no Eirovīzijas. Lielie darbi ir pabeigti, atlikusi vairs tikai dekorāciju izvietošana. Balto te. Jā, to brūnu, tas ir smags. Viss notiek viņas mājās un ar cerību, ka viņa tiks pie savas klīnikas arī turpat mājās. Tas būtu darba kabinets, viņa ienāk šeit, klīnikas priekštelpa. Tur sēdēs sekretāra administrātori, šeit būs pieņemamā un šeit ir procedūra telpa. Top. Remontdarbi turpināsies arī seriālā. Vienīgi strādnieku vietā nāks aktieri. Ir tā josta, ko es tev uzliku. Man vienkārši vajadzēs vienam aktierim, viņi ir iefilmēti. Šitā te? Jā, sarunāt, kad tev ieliek, kad tā vējo. Aktieru ceļš līdz filmēšanas laukumam gan vispirms ved caur ģērbtuvi un grimētavu. Lomu garderobas sākās ar to, ka režisors ir devis raksturojumu precīzu. Un tad, protams, ir izejot no tā, skriešana uz veikaliem un tad, protams, skatāmies, kādi ir varianti. Epizodes atkārtojas, tad pa jaunajās ģērbjās, plus, nu tā teikt, no karaklīšiem līdz kurpēm, līdz zeķiem, nu, līdz tādām niansēm, nu, lai būtu viss, nu, perfekti un precīzi, jo var sanākt kurios, protams. Kas notiks nākamajā sērijā, vienmēr var pajautāt grimētājai Lianai, jo kā gan citā diena izlasot scenāriju, kaut par plecu, viņa varētu aktieru vaipstos akcentēt konkrētajai epizodei nepieciešamo noskaņojumu. Es izvēlos un es izdomāju. Man tas ļoti patīk un beidzot es esmu tikusi pie tā, ka viss ir atkarīgs no manas. Kā sanāk, vai viņa ir tāda daktere, kas ļoti pucējās? No šobrīd viņa nav tāda daktere, kur pucējās. Viņa ir tāda ļoti konservatīva šobrīd. Viņa ir visādi savas dzīves pārdzīvojumi, stresiņi, kreņķi. Jūs negribat tekstu izrunāt? Varam. Karīna Rubenī, Ivans Milovs, Latvijas televīzija. Vienā.